Sveicināti! Mēs bieži piesaucam, ka mainoties klimatam, Latvijā baudīsim karstākas vasaras, savukārt ziemas mīļotāji par slēpēm un sniegu aizmirsīs. Ko tad sola klimata izmaiņas Latvijas nākotnē un kā tas var ietekmēt šajienas uzņēmumus? Mūsu šīs dienas stāsti. Pēc iespējas īsākas loģistikas ķēdes, vismodernākās un efektīvākās iekārtas un ražošanas procesā izmantoti atjaunojamie energoresursi. Akciju sabiedrība Dobeles dzirnavnieks 6 gadu laikā ir samazinājusi CO2 izmešu daudzumu par 87%. Tomēr, lai cik ilgtspējīga uzņēmuma politika, klimata pārmaiņām, kas vistiešāk ietekmē graudu pārstrādātājus, pavisam pielikt kāju priekšā nav iespējams. Pielāgoties šīm pārmaiņām ir uzņēmēju vislielākais izaicinājums. Ļoti spilgti mēs varējām par to pārliecināties šogad, kad tātad jau jūnijā uznāca šis te karstuma viļņi un sausuma viļņi, kas arī ietekmēja šī gada ražu. Diemžēl negatīvā virzienā tātad redzējām šo te gan ražības, gan izmaiņas, tātad zemāku ražu par 30% aptuveni un Taču arī šis karstuma viļņi ietekmēja arī graudu kvalitāti. Šogad graudi cieta šī karstuma viļņi ietekmē ar savu tilpumas. Tātad graudi bija mazāki, smalkāki un ar to mums šogad ir šis izaicinājums, ar ko jātiek galā. Tās izmaiņas ir ļoti krasas gadu no gadu, ja atceramies vēl 3-4 gadus atpakaļ. Arī, kad bija otra galējība, ka mums piemeklēja ļoti liels Lietavas, un kur pat zemnieki Latgales pusē peldējās uz labības lauku. Akciju sabiedrības Latvijas finieris meitas uzņēmuma Latvijas finieris meža saimniecība ir ap 10 000 hektāru plašas meža teritorijas. Pagaidām būtisku klimata pārmaiņu ietekmi uz savu biznesu mežsaimnieki izjūt tad, kad Latvijas ziema kārtējo reizi ir pārāk silta un nav sava vārda cienīga. Tas mežniekiem nozīmē to, ka vienkārši kaut kādas cirsmas paliek neizstrādātas. Viņas respektīvi paliek augot. Ja? Tas slapjais fonds, kā mēs mežnieki saucam, viņš var uzkrāties. Ja? Un tiem mežstrādes kompānijām visu laiku jāpatur prātā, ka viņām ir šādas cirsmas kaut kur uzkrājušās. Un kad viņām jābūt gatavām tajā brīdī, kad būs kāda nedēļa ar nopietnu augstumu, kad tad skriet un izstrādāt šīs cirsmas. Parasti uzņēmumā Latvijas finieris kokmateriāls apstrādē ir uzkrāts aptuveni vienam mēnesim. Mēnes būtu tā, kad nāk tiešām tas slapš rudens, sals nenāk un izstrāde ierobežota. Kad mēs redzam, ka tie krājumi strauji dilst, tad mēs sākam tur pielikt cenas un visādi runāt ar īpašniekiem, vediet. Pats ļaunākais, kas var notikties, ir, ka kaut kādu brīdi rūpnīca apstājas vienkārši, ka nav to materiālu. Un tur neko nevar izdarīt. Pat cena tur nelīdzēs, ja nav ziemas. Tie nav ilgi periodi, tas varbūt tur nedēļu kādu, bet tāpat tas ir ražošanai zaudējumi. Mūsu, kā saka, veiklība ir, kā noprognozēt to situāciju, mēģināt visu laiku turēt tos krājumus, kā pamanīt laicīgi, ka tie krājumi sāk iet uz leju un pieņemt kaut kādus lēmumus, lai nodrošinātos. Tomēr klimata izmaiņas sekmē arī pozitīvus un ilgtspējīgus jaunievedumus graudaugu audzēšanā un pārstrādē. Ja tradicionālajās kultūrās, mīkstajos kviešos, auzās, rudzos, miežos, pēc tik karstas un sausas vasaras kā šogad bija novērojams kvalitātes zudums, tad situāciju glāba Latvijā salīdzinoši jauna graudaugu kultūra. Jau 5 gadus Dobeles dzirnavnieka uzdevumā tiek audzēti cietie jeb durum kvieši. Gadu no gadu palielinam šīs te platības, un kad redzam šī te laikapstākļu izmaiņas un ietekme ir ļāvus mūsu lauksaimniekiem arī veiksmīgi izaudzēt šos te cietos jeb durumkviešus, kurus mēs izmantojam pastas ražošanā, un mums ir cietokviešu dzirnavas, kur mēs tātad pārstrādājam šos te graudus, iegūstam cietokviešu manu, un tālāk jau ražojam gatavo produktu pastu, jeb, kā mēs saucam, makaronus. Mežsaimnieki atzīst, ka viņu spēkos ir ietekmēt klimata izmaiņas, stādīt arvien vairāk koku. Jo lielāks dabas zaļās rotas apjoms, jo vairāk tiek piesaistīts CO2. Mums jādomā par to, kā izaudzēt pēc iespējas kvalitatīvāku koksni, kuru tālāk var pārstrādāt un izgatavot ilgspēlējošus koksnes produktus. Kur nozīmē ilgspēlējoši, nozīmē, ka viņš tiek lietots ilgu laiku, nezinu, tieksim, uzbūvēt koka māju, kas kalpo 100 gadus, tātad tas CO2 100 gadus ir piesaistīts. Mēs pa to laiku audzējam nākošo koku.
Dobeles dirnauniekā stāsta, ka lauksaimnieki klimata izmaiņām pielāgojas pamazām mainot darba tehnoloģijas. Savukārt Latvijas lielākais graudaugu pārstrādātājs varoties nākotnē izmēģina arvien jaunas kultūras. Esam uzsākuši audzēt ar tādu kultūru kā spelti skvieši, gan konvencionāli audzēt, gan bioloģiski. Tā ir noteikti kultūra, kurai mēs redzam potenciālu un nākotni, taču mēs esam burtiski, var teikt, tikko to uzsākuši, ir bijusi pirmā sezona un ļoti ceram uz labiem rezultātiem un lauksaimnieku atsaucību nākotnē. Tie arī tiek izmantoti gan malšanai, gan pārslu ražošanā. Tas ir tā vienkārši sakot savvaļas kviesis, jeb kurš tiek iesēts un netiek arī izmantoti nekādi augstnes regulēšanas līdzekļi un viņš aug vienkārši savā vaļā. Ja graudaugu audzētājiem un pārstrādātājiem sirds būtu mierīgāka, ja Latvijas mērenais klimats paliktu nemainīgs un nenestu krasas laikapstākļu svārstības, tad mežsaimnieki pagaidām nākotnē raugās ar lielāku optimismu. Mēs saprotam, ka klimats paliks siltāks, iespējami lielāki ir dažādi ekstrēmi, vētras un tamlīdzīgi. Tāpat mēs skatāmies, kas notiksies ar, piemēram, dažādiem insektiem, vabolēm. Ja mēs skatāmies par to tieši klimata ietekmi, tad Latvijas mežu kontekstā visticamāk, ka tas efekts drīzāk būs pozitīvs nekā negatīvs. Respektīvi, mežs augs ātrāk, koki augs ātrāk. Gan tāpēc, ka ir vairāk siltums, gan arī tāpēc, ka veģetācijas periods ir garāks, koks ilgāk ražo. 2019.–2020. Gada sezonā, kad ziema bija ļoti silta, mežkopji jaunus kokus sāka stādīt septembrī un turpināja stādīt gan visus rudens, gan ziemas mēnešus līdz pat martam. Jau redzījuma sākumā es teicu, ka klimata izmaiņas Latvijai nesīs gan ko patīkam, vasaras, piemēram, mīļotēm, gan arī netik tīkam, par ko jau arī daudzreiz runā dažādu uzņēmumu pārstāvi. Bet ko tad klimata izmaiņas tālāk nozīmē šejienas uzņēmējdarbībai un kādi varētu būt šejienas nākotnes scenāriji? Par to mūsu saruna ar studijas viesiem. Labdien! Labdien! Kā jums pašiem liekas, vai tas, par ko runā arī bieži uzņēmumi, ar ko viņi saskarsies, vairāk ir tāds izaicinājumu ieguvumu laiks nākotnē šajiem uzņēmumiem vai patiesībā vairāk tāds riskants periods, kuram jāprot gudri pielāgoties, lai neciestu lielus zaudējumus. Kā jums liekas klimata izmaiņas šajienas videi? Mm-hmm. Nu, man liekas, ka mēs esam ļoti strauji nonākuši tajā posmā, kur visi kopā, teiksim, tā skaitā uzņēmumi ir sapratuši, ka šī nav kaut kāda blakus aktivitāte, ka tā ir, teiksim, visaptvaroša transformācija, kuriem arī visiem būs jāiesaistās. Un kā jūs minējāt, tad, protams, šīs te pārmaiņas, teiksim, nāk, teiksim, gan ar saviem riskiem, gan ar, teiksim, ļoti plašām arī iespējām. Ja? Ja mēs paņemam par piemēru, teiksim, ka tās nozares, kas šobrīd tiek minētas kā vislielākie tā kā CO2 izmešu radītāji, tad nu, ir skaidrs, ka, teiksim, tajās pašās nozarēs arī notiksies lielākās investīcijas, teiksim, lai šo te pēdu mazinātu, un attiecīgi tās biznesa iespējas tur būs ļoti plašas. Dažās nozarēs, teiksim, jau ir, teiksim, skaidras tehnoloģijas, kā piemēram enerģētika, vējš un saule, teiksim, kurā virzienā, teiksim, šīs te investīcijas novirzīt. Savukārt citās nozarēs varbūt, teiksim, šīs te tehnoloģiskā puse vēl nav tik skaidra un tas pareizais ceļš būs jāatrod. Andri, kas ir tās lietas, kurām būs jābūt gataviem šajienas uzņēmējiem? Proti, nu kādi ir tie scenāriji, kas konkrēti pasaka? Es nezinu, varam iezīmēt kartē līniju, kurā būs jaunā krasta līnija un, pateiksim, tas būs aplūdes un tas būs pārplūdes vai atkal, nu, nekad neuzsniks sniegs un tā tālāk un tā joprojām. Jā, nu, pirmkārt jāsaprot, ka klimata pārmaiņas jau ir šobrīd notiekošs process. Tas vairs nav tikai, kā varbūt daļa vēl sabiedrības domā, kaut kad nākotnē pārmaiņas mūsu skars, bet to jau ļoti labi varam redzēt jau šodien. Un paskatoties jau pēdējo 30-50 gadu analīzi, redzams, ka sevišķi pēdējās 10 gadēs klimats mainās visai strauji. Nu, protams, viss varbūt redzamākās tāds parametrs ir gaisa temperatūras izmaiņas, kur mēs redzam diezgan strauju paaugstināšanos tendenci sevišķi ziemas sezonās. Un otrs ir nokrišņu daudzums, jo mūsu platuma grādos sevišķi Skandināvijas Baltijas reģionā tomēr ir vairojums tāds
kā vairāk nokrišņu pieaugums un arī tieši uz ziemas sezonas rēķina. Tā kā nu, ziemas gan tagad, gan arī nākotnē noteikti būs sezona, kad laika apstākļi, klimatiskie apstākļi mainīsies visvairāk. Un arī skatoties nākotnes klimata pārmaiņu scenārijus, nākamajam desmitgadēm līdz pat gadsimta beigās, principā iezīmējas līdzīgs scenārijs, šis te trends turpinās un arī pēc pēdējā IPCC ziņojuma, principā saglabājas līdzšinējais scenārija, ka šī te vidējā gaisa temperatūra pieaugs, arī nokrišņu daudzums palielināsies. Nu, protams, dēļ gaisa temperatūras paaugstināšanās un tas, ka fakti, ka tas notiek visvairāk tieši ziemas periodā, arī tāds varbūt vizuālāk redzamāks nu, izpausmi ir sniega sega, jo sniega sega jau tagad kļūst aizvien retāk tādi periodi ar stabilu sniega segu un principā pēc šī brīža prognozējuma līdz pat gadsimta beigām šis te stabili perioda sniega sega nu, kļūs jau krietni vien eksotiskāki. Bet mēs varam teikt, ka piemēram lauksaimniekiem ir jārēķinās, ka katru vasaru būs vai nu plūdi, vai nu sausuma periodi, vai tie kaut kādā veidā ir prognozējumi, kā mīsies cits ar citu, un proti tur laikus varēs gatavoties, vai to mēs īsti nezinām? Jā, nu šeit, diemžēl, mēs varam pateikt aptuveni trendu, balstoties uz pagātnes mūsu statistiku nākotnes scenārijiem, bet nu, vasarā, un tieši, ja mēs skatāmies lauksaimniecības sektoru, jā, šī te nenoteiktība ir diezgan liela. Kā es minēju, vairāk redzams tāds, nu, laika apstākļi kļūst savā ziņā ekstrēmāki, jo arī pagājušie gadi, pēdējā desmitgada labs piemērs, ka ļoti sausi periodi ir mījušies ar ļoti spēcīgām, intensīvām lietusgāzēm. Un vēl sliktāk, protams, ir ar lielāku ietekmi uz dažādām jomām, ir tad, kad šīs situācijas viena pēc otra seko, pēc lielāka sausuma seko uzreiz ļoti stipras lietusgāzes, un tas šos te postījums un ietekmi vēl tikai pastiprina. Tā kā, nu, ir jārēķinās gan ar šiem te kopējiem trendiem, gan ar šo pašu nenoteiktību un ekstrēmumu. Ko tas nozīmē tiem, kas šeit dažādās jomās saimnieko, es nezinu, vai audzē, vai kā citādi pielāgo kaut kādu pakalpojumu sniegšanu konkrētajās nozarēs? Ir, kur varbūt pietrūks tāda, teiksim, skaidra, teiksim, regulējuma, ja, skaidra ceļa kartas par to, teiksim, kā veidosies kaut vai tā paša, teiksim, nodokļa aspekts, ja, kas, protams, teiksim, traucē, teiksim, uzņēmējam izdarīt tādus, teiksim, ilgtermiņu, teiksim, ieguldījumu lēmumus, jo jebkurš uzņēmums, teiksim, uzņēmējs tātad plānojot investīcijas nu teiksim rēķinās teiksim ar šiem te apstākļiem, ja. Un tas mans redzējums ir teiksim tur, kur varbūt teiksim tā skaidrība, teiksim nav tik liela vai no tehnoloģiskās, teiksim perspektīvas, ja, vai no regulāciju perspektīvas, ka tur varbūt tieši tam teiksim publiskajam kapitālam teiksim vajadzētu teiksim iet teiksim to pirmo ceļu, ja, un tad jau privātais sekos. Bet vai ir kādas nozares, kuras mēs šobrīd varam teikt, skatoties to, ko Andris minēja, nu, tuvāko līdz pat gadsimta beigām mums te prognozes, kas parāda to trendu, kas notiks, Latvijā vienkārši beigs pastāvēt, ir kaut kādas uzņēmēja darbības sfēras vai sektori, kuriem mēs teiksim, te īsti attīstīties nav pamata vai domāt, ka mēs pārreizam turpināt, nu es nezinu, kaut kādu ziemas kūrortu pakalpojumus nodrošināt droši vien, vai es nezinu, ko citu. Ir kaut kādas jomas, kurā jūs teiktu, tur jā un tur nē darboties? Nu, es noteikti neteiktu melns un balts. Es teiktu, ka būs mazāk vai vairāk būtiski, teiksim, pārmaiņas un transformācijas. Nu. Tas, kad, nu, piemēram, kad klimata pārmaiņa rezultātā, piemēram, man ir grūti iedomāties, kad Latvijas krasta josla vairs nebūtu pieejama, teiksim, nu, kurorta, teiksim, vai viesmīlības biznesam, ja. Nu, tādā, teiksim, vismaz vidējā, teiksim, vairs pārskatāmā nākotnē, ja, tāpēc, nu, tādās kategorijās šobrīd nedomāju, bet ja mēs, teiksim, nu, skatāmies uz to pašu enerģētiku, ja, teiksim, kas ir faktiski tas vistaustāmākais un vis šobrīd, nu, kā teikt, vispiemākais instruments, lai mazinātu, teiksim, klimata pēdu, ja, tad, nu, tur šīs tehnoloģijas, teiksim, jau ir pieejamas, ja, un mēs redzam, teiksim, par, teiksim, saules parkus, teiksim, kas sāk veidoties, vēja ģeneratorus, ja, un attiecīgi šī atjaunojamā enerģija, teiksim, arī pāries un transformēsies citos sektoros, jo, teiksim, ražotāji vai pakalpojumu sniedzēji, teiksim, arī viņiem ir svarīgi izmantot šo te atjaunojamo enerģiju un tādā veidā būt ilgtspējīgākiem, konkurentspējīgākiem, nu, visā savā, teiksim, produktu ķēdē. Bet kā, piemēram, ar tiem, kas ražo pārtiku vai, piemēram, tālāk ir iesaistītās pārtikas ražošanā, nu, lauksaimnieks, kurš varbūt saprot, ka vienu gadu viņam varbūt gan plūdi, gan sausuma periodu, un kā arī Andris teica, to īsti paredzēt, nu, un to negaidītības momentu mēs nevaram atcelt.
Vai mēs sagaidām, ka tur būs kaut kāda liela satricinājuma, ka varbūt neizaugs, nezinu, tur kvieši, ja, un tas tālāk ietekmēs virkni citu uzņēmumu, vai tur ir kaut kādi, es nezinu, īpašie riski, kas jāņem vērā, vai jūs teiksiet, lauksaimniekiem jādomā par kaut kādu pilnīgi citu kultūru pārorientēšanu Latvijas apstākļos? Nu, es domāju, ka dienas beigās teiksim, nozares speciālisti un eksperti teiksim, labāk zinās, kā to darīt. Nu, vienmēr ir stāsts par šo te diversifikāciju, teiksim, nu, teiksim, neguldīties tikai vienā kultūrā teiksim, vai vienā produktu veidā. Nu, parasti saka vienīgais tas, ko pavisam noteicin, jo ātrāk sāk pielāgoties un pārveidoties, jo ātrāk tas būs iegums nekā zaudējums saskaroties ar šiem riskiem. Bet jūs piesaucat to, ka jūs nedomājat šobrīd tajās kategorijās, nu, pie piekrastes tur kurorti būs vai nebūs izmantojam. Andri, kā ir ar to bieži piesaukto piekrastu? Mēs varam teikt, ka mums tā krasta līnija pamatīgi mainīsies un tagad kāds, kas ieguldīsies un teiks, es taisīšu lielu savu kādu biznesa modeli attīstīju, jo tieši uz šī brīža piekrastes joslu patiesībā ir liels risks. Kā mainīsies tā krasta līnija? Jā, protams, krasta līnija ne tikai Latvijā, bet citviet pasaulē ir šāda te, nu, ar paaugstinātu risku, teiksim, teritorija, jo, protams, paaugstinoties vidēja gaisa temperatūrai, līdz ar to arī paaugstinotos ūdens līmeņiem, okeāniem, okeānos un arī jūrās, Baltijas jūra arī, protams, saistīta ar okeānu, ir šis te risks, ka pakāpeniski paaugstinoties ūdens līmenim, nu, jūra, teiksim, tā, ielauzīsies vairāk sauzemē un plus vēl ar stiprākiem varbūt vējiem notiek šie te krasta erozijas procesi, kur sevišķi vētru laikā tiek jūra, teiksim, paņem kādas sauzemes daļas. Bet, nu, varbūt nevarētu teikt, ka Latvija būtu nu, katastrofāla situācija. Protams, ar to ir jārēķinās. Mēs pašlaik strādājam tieši pie pētījuma par nākotnes, kā mainīsies krasta līnija, klimata pārmaiņa ietekmē. Un redzam, protams, tas trends ir skaidrs. Bet nu, kopumā, ja mēs skatāmies uz turismu sektoru kā tādu, tad varētu teikt, ka šis ir viens no perspektīvākajiem. Protams, runa ir tāpat kā jebkurā nozarē par spēju pielāgoties, jā, kā minēts, diversificēties. Bet es saskatu arī šeit pietiekam daudz potenciālu, ja mēs, nu, teiksim tā, ar ilgtspējīgi pieejot šiem jautājumiem, var ne tikai šos riskus mazināt, bet nu, tiešām dažus riskus ar no negatīvas zīmes pat uz pozitīvu mainīt. Tad noslēdzošais jautājums un Laurim par to, nu, cik ilgs laiks ir tāda recepte, kurā jāpaspēj uzņēmumiem pārorientēties, pielāgoties, pārskatīt to, kā mēs tur diversificēsimies un kā saka, kļūsim daudzveidīgāk un dažādāk. Nu, šeit arī tādas vienotas skalas nav, ja. Akal, teiksim, jārunā par atšķirību, teiksim, nozaru griezumā, ja, kad, nu, tur, kur tās, teiksim, tehnoloģijas jau šobrīd ir, teiksim, nu, pietiekoši skaidrs un pieejams, tur faktiski, teiksim, nu, kā teikt, ir zaļā gaisma, kā iet uz priekšu, ja, un arī šeit no banku perspektīvas arī varu minēt, teiksim, kad, nu, teiksim, mēs labprāt tātad veicinām un, teiksim, atbalstam teiksim, šādu veidu investīcijas. Jā. Ir nozares, kur varbūt teiksim, nu, šis te jautājums, kas ir tas kā teikt, pareizās teiksim, nu, tehnoloģiskajās risinājumi, jā, pat varbūt biznesa modelis, jā, kur piemēram no produkta teiksim, viņš pāriet uz pakalpojumu, tas pats, nu, teiksim, bieži izmantotais piemērs par elektrisko spuldzīti, jā, vai tas ir produkts, ko mēs pērkam un, piemēram, nekustamā īpašuma īpašnieks ieskrūvē, teiksim, tad, kad viņi nolietojās, vai tas kļūst par pakalpojumu, kur jau, teiksim, šis te ražotājs jau piedalās ar pilnīgi citiem nosacījumiem un nevis ar to, lai šī spuldzīte, teiksim, nu, būtu pēc 2 gadiem jāmaina, jā, jo, teiksim, tas atkal ir, teiksim, nu, kā teikt, ražošanas cikls un visa atjaunošana, bet lai viņi pēc iespējas ilgāk kalpotu, jā. Tā kā teiksim, nu, šie piemēri ir ļoti dažādi, ja, bet nu, tas norāda, teiksim, ka tur, kur varbūt tās tehnoloģijas un biznesa modeļi, teiksim, nu, varbūt tās iespējas vēl nav tik skaidras, ja, tur tas transformācijas ceļš teiksim, būs ilgāks. Ja, bet galvenais, teiksim, nu, iet soli pa solim un darīt to, teiksim, kas šobrīd jau ir pieejams. Jā, paldies, ka ieskacējāt tādas tiešām gan scenārijas, gan konkrēts varbūt risinājums, kā jau spert tos pirmos soļus, lai mēs visi kopā varētu sagatavoties tām pārmaiņām, kas jau ir sākušās. Un noteikti daudz labāk un efektīvāk. Mēs nākamajā sērijā runāsim par to, kā tad atšķirt uzņēmumu, kurš ir ilgspējīgs no tāda, kurš tikai par tādu izliekst. Paldies par skatīšanos un uz tikšanos.